Čau, čau! Šodien es esmu kopā ar Lauru. Lauru, kas Instagramā ir atrodama etastrozodieks. Čau, Laura! Un mēs tādā zem mēness gaismas, tik zīmīgā. Es nezinu, vai tu īrijā redzi mēnesi šobrīd, vai jums ir apmācies vai kāds. Bet Redzu. jā, nu, es arī redzu ļoti skaisti. Nu, šis ir interesants, vai ne? Kāds mēnesis vienmēr mūs vieno, lai kur mēs arī atrastos. Un mēnesis ir pilns, tūliņ, tūliņ, 25. marts, pilnmēnesis, un ne tikai pilnmēnesis, bet mēnesis aptumsums, kas, ja nemaldos, skaitās pusēnas. Es īstenībā nezinu, vai latviski tā saka, pusēnas, mēnesis aptumsums. Bet gatavojot materiālu, vienkārši es sapratu, ka ir dažādi. Ir gan pusēnas mēnesis aptumsums, gan daļējs, gan pilns. Un šis ir tas, kur ir pusēna. Ja? Es nezinu, vai Latvijas tā saka, bet jā. Un Lauru, es esmu uzaicinājusi uz sarunu tieši tāpēc, ka es gribu viņu sprašņāt par aptumsumiem, par nu, angļu, tas laikam no angļu valodas nāk, eklipses, ja tas ir tas pats aptumsums. Par šo aptumsumu laiku. Latvijas laikam saka, aptumsumu koridors arī to saka. Un jā, tā kā mēs esam šeit, lai par to parunātu. Un es ceru, ja tu šo klausies tad pēc šīs sarunas, tu būsi daudz zinošāks un izglītotāks tajā, kas ir aptumsumi, ko viņos darīt, ko nedarīt. Un varbūt arī nedaudz ieskicēsim specifiskāk, nu, par ko ir tieši varbūt šis laiks, ņemot vērā, ka viņš ir uz auna un svaru as. Bet nu tad, Laura, es laikam uzreiz došu vārdu tev. Un vai mēs, jā, nu es domāju, ka man uzreiz jādod vārdu tev, jo es noteikti izrunāšos ar cilvēkiem vēl daudz par šo konkrēto pilnmēnesi savā Stellium grupā. Un es domāju, ka mēs tāpatās atradīsim vēl noteikti vēl pie šīs tēmas atgriezīsimies, tad būs saules aptumsums pēc 2 nedēļām, un iespējams mēs pie šīs tēmas atgriezīsimies vēl rudenī. Un jā, un tas nozīmē, ka mums ir vienkārši jāsāk ar vispārīgām lietām, lai cilvēki saprastu, kas tas tāds vispār ir, kāpēc tas notiek. Ja? Un tīri astroloģiski, ar ko tas ir saistīts. Un jā, tātad par tiem mezgliem arī parunāsim. Ja? Nu, tad es dodu vārdu tev. Es saku saviem vārdiem, un tad es vienkārši starpināšu pa vidu, ja man kaut kas starpināms, bet pēc Labi. būtības vārds tev. Labi. Tātad aptumsums izraisa tad, kad vai saule vai mēnesis pieskarās šiem punktiem mūsu skatēs, kas ir ziemeļa un dienvidu mezgli, jeb kā man viņus patīk saukt, Rahu un Ketu, ko principā vairāk izmanto arī vediskajā astroloģijā. Un tātad šie tā kā no tradicionālās reliģiskās skatu punkta, ziemeļa un dienvidu mēsli ir punkti mūsu kartēs, kuri norāda uz milzīgu enerģijas plūsmu. Un tātad ziemeļa mēsls, jeb rahu, norāda uz lielu fokusu un enerģiju aizējumu, un dienvidu mēsls norāda uz to, kur mēs enerģiju atgūstam, uz ko mēs paļaujamies, un kur mēs tā kā gūstam mūsu komfortus. Un kas ir, manuprāt, porši, kas šie ir tādi punkti, kas nav tā kā parasti, kā visi, nu, pieņemsim mūsu kartē, viss iet vienā virzienā, vai ne? Viss iet pretēji pulksteņrādītāja virzienam, mūsu kartē uz rīņķi, bet ziemeļa un dienvidu mezgli ir vienīgie punkti, kas nāk atpakaļ. Viņi tā kā iet otrādi, viņi gandrīz vienmēr ir retrogrādā, un tāpēc viņi tā kā, jo viņiem ir šī tā, man gribas angliski teikt, backward motion, tad viņiem ir šī otrādā gaita. Un viņi pavada aptuveni 18 mēnešus vienā zīmē, un tad kopumā viņi tur sagaida vidēji trīs aptumsumu koridorus. Un tātad, jā, Lilde. Jā, tas ir, jā, es neko negribēju teikt, es klausos māju ar galvu, saku, jā, tieši tā. Labi, tā. Un tad es vēlējos mazliet ieskicēt arī tieši to mitoloģiju. Lai varētu saprast, varbūt, kāpēc
Viņi tika uztverti tādi, nu, tradicionālajā astroloģijā un tajā vispār tajā laikmetā. Es varbūt Ļoti zinu, bija. ko tev Jā. paprasīšu uzreiz. Ja nu mēs pie tā neatgriežamies, Jā. varbūt to trusiņu arī, ko tad ziemeņu un dienvidu mezgls, par ko viņi runā cilvēka natālajās kartēs, respektīvi dzimšanas kartēs, jo šodien mēs vairāk pievērsīsimies tam, nu, var teikt, tranzītiem, jā? Tā kā kas notiek, viņi, kur viņi tagad atrodas, jā, un kāds ietekmē mūsu kolektīvi, bet balstoties uz to, ko tu tikko pateici, jā, par šo lielo enerģijas plūsmu un kur mēs atgūstam enerģiju, tad man vienkārši uzreiz gribas šo salikt drusiņu kopā ar to, kā šos mezglus parasti skata kartēs. Jo, ko es vēlos uzsvērt, kad Laura ir tradicionālais astrologs, kā astroloģija ir tā, ko Laura pamatā studējusi, uz kur balstās, vai ne? Un tad attiecīgi par šiem mezgliem modernajā astroloģijā un vispār, nu, ir ļoti dažādas daudzas teorijas, ja? Tāpat kā arī par tiem pašiem aptumsumiem, ko darīt, ko nedarīt. Un šī saruna man ir ļoti interesanta ar Lauru tieši tāpēc, ka iespējams tas, ko mēs šodien dzirdēsim no Lauras, var arī kaut kur nedaudz atšķirties, varbūt no tā, ko kāds ir dzirdējis, klausoties kādos modernajos astrologos un tam līdzīgi. Un tāpēc es te gribēju drusku arī pieskarties uzreiz tam natālajai kartei, kur man patīk, ka es no tevis, Laura, esmu aizgūsi šo. Man patīk, kā tu teici, ka, un to droši vien jūs sapratīsiet tālāk, kad Laura stāsies par mitoloģiju vēl izteiktāk, bet ka ziemeņu mezgls ir mūsu tā kā apsēstība. Un parasti tā klasiska arī ziemeņu mezgls, tā enerģija, nu, uz kuru mums ir jāvirzās, tas ir cilvēka dizainā, tas ir mūsu nākotnes virziens, un enerģija, kurā mums ir jāiekāp, jo tur pēc 35, 38, 40 gadiem, var sakot, vajag iekāpt šajā enerģijā. Un tad ir cilvēki, kas saka, ir jāatmet sava dienvidu mezgla enerģija un ir jāiet uz savu ziemeļu mezgla enerģiju. Un tad es vienmēr saku, ka man šis nepatīk stāstiņš, ja, jo es uzskatu, ka tur ir jāatrod tas līdzsvars. Un, nu jā, un pēc būtības, tā kā ziemeļu mezgls runā par tādu kā mūsu, nu, nākotni, mūsu uzdevumu, mūsu dvēseles kaut kādu aicinājumu, ja, un dienvidu mezgls atkal runā par, nu, tādu mums jau ļoti labi pazīstamu apgūtu enerģiju, kas ir, var teikt, mūsu komforta zona, un nu, tā kā, ja mēs gribam augt, tad mums no šīs komforta zonas ir jākāpj ārā, un tas notiek ejot savas ziemeļu mezgla enerģijā. Bet es varbūt, vai tu vari pakomentēt to, kā tu, kā tradicionāls astrologs, ko, nu, kam tu piekrīti no mana teiktā, un kam tu varbūt, nu tā, tev ir varbūt savādāk drusiņu skatījums tieši, ja cilvēki paskatīsies, atradīsies par to ziemeļdienu mezglu savās kartēs, un ko Jā. viņiem no tā izsacinātu. Nu, principā mēs kā cilvēki vienmēr dabīgi tāpat ejam uz savu ziemeļu mezglu. Tā ir tāda enerģija, kur mums vienkārši dabīgi sanāk, plūst, un attiecīgi tāpēc es nesaprotu, nu, man ir, nu, kāda nevis nesaprotu, bet man ir grūti to apstrādāt, kad cilvēks saka, ka redz, tev viņai ir jāiekāp. Tu jau esi viņai iekāpst, tu bieži vien diezgan neapzināti jau tajā vienkārši tur virzies. Pieņemsim, mana ziemeļa node, tieši node. Es citreiz viņu sauc arī par nodām. Jo angliski ir North Node. Node, Jā. jā. Un man tieši tāpat kā Leldē, mums ar Leldē abām šis ziemeļa mezgls atrodas 7. mājā. Un tas parasti apzīmē šo plūšanu uz attiecībām. Un man vēl ir stelījums 7. mājā, kas tad tie, kas jau mācās astroloģiju un zina mazliet vairāk, zina, ka man tur aiziet ļoti, ļoti daudz enerģijas tad manās attiecībās ar cilvēkiem, manās personīgajās attiecībās. Un principā atceroties vispār sevi tīņu vecumā, es, kad biju mazāka, man bija tā, ka visām manām draudzenēm bija puiši un man nebija, un es ļoti pārdzīvoju. Un es pārdzīvoju, un ar visu to, ka manā meitenē bija ļoti citreiz slikti partneri, man bija tāda diezgan, nu jā, nu kā jau tīnim, tāda domāšana, ka man pat nav puisis, kurš pret mani slikti izturēsies. Kas liekas, tik, nu tā kā kāpēc es par jādomā, vai ne, labāk, ka tev nav viena, bet nē, bet es atceros, ka man bija šīs domas, un man bija tāds, man vajag kādu, un grūti vienai, un es visu laiku tā kā ļoti dabīgi vienmēr dzīvēs un virzīsies uz to, lai man būtu attiecības. Es pat nepieļāvu idejas, ka man viņas kaut kad varētu nebūt. Un tad, kad bija tā pirmā šķiršanās,
Kaut gan es ļoti labi sapratu, ka tas bija uz labu priekš manis. Man tāpat bija ļoti grūti palaist to visu vaļā. Man tāpat bija uzreiz, es skrēju meklēt kaut ko citu. Nu, tas ir tāds, tā diezgan dabīga enerģija, kur mēs ejam. Un tāpēc arī, tad, kad tu sāk, nu, pieņemsim, ka cilvēks saka, ka tev šajā enerģijā jāieskauj, un tad man atrodas sapītajā mājā, man ir ļoti grūti tam piekrist, jo tas nozīmē, ka ir jāatmest mani kā manu identitāti, jo man tad dienvidu nav attiecīgi ir manā pirmajā mājā, kas tad būtu par mani, par manu izskatu, par vispār par manu būtību kā tādu. Un ja es to atmetu un dodos tikai uz šo te ziemeļu pusi, tas principā nozīmētu vienkārši jās sevi ieskaut attiecībās, un tā Laura, tā mana identitāte, tā es, ko man ļoti gribētu to darīt. Bet uz to ļoti viegli ir, manuprāt, aizvirzīties tajā brīdī, kad tu tai ziemeļu nodei ļoti, nu, tā kā apsēst, nu, tā kā apsēst seko. Un tas sanāk, nu, manuprāt, tieši otrādi, ka tā ir tāda enerģija, kas mums sanāk ļoti dabīgi, iet uz turieni un mēģināt kaut ko atmest, bet tāpēc man ļoti patīk tā ideja, ka mums ir jābalansē viss. Un ka mums vajag šo te balans un šo te, nu, tā kā atrast savā dzīvē, kā mēs varam šīs te divas enerģijas pašu balansēt, jo es zinu to, kad es attiecībās, arī tikko, kad es sāku sākties ar savu vīru, man bija ļoti viegli tajās aizmirsties. Un, bet, nu, vienkārši tāpēc, ka tas ir tas, kur man dabīgi vienkārši arī sanāk, man tur ir planētas, man tur ir viss, principā viss mans stelījums, man ir 5 planētas Skorpionā un attiecīgi manā sabītajā mājā, un tas viss vienkārši ir, jā, man sanāk ir 6 punkti tur, kas vienkārši, jā, ja es nedomātu par sevi, tad tur ļoti viegli aizmirsties, un vienkārši man ļoti vienu brīdi arī patika tā ideja, ka mani vienkārši zina kā viņa partneri, nevis mani kā individu, un pēc pāris gadiem man jau palika bail, un bija tāds, nē, šis nav okay, šis nav forši, un ir ļoti, ļoti viegli tajā pazust, un bet tā, ka es to esmu izjutusi, es zinu, cik ļoti svarīgi ir sevi atdalīt no šīs ziemeļnodes, un ir forši, ka tev ir šī ziemeļnode, bet ir, jā, labi ir viņā neaizmirsties, un principā Rahu, jeb ziemeļu mezgls, ir šis te milzīgais plus, tad, un nevis pozitīvā ziņā, citreiz arī negatīvā, bet vienkārši tāda, tad tajā jomā, kur viņš atrodas, mēs vienkārši tā kā, mēs vienkārši jā, dabīgi esam apsāsti. Mums tā kā ļoti gribās tur atrasties, tāpēc, ka mums tāda sajūta, ka mums tur virza. Un Un tas ir tieši par jomu vairāk. Paskatieties, kurā mājā vai ne astroloģis mums atrodas un tā zīme jau runās vienkārši kādā veidā. Viņš tā kā Jā, vairāk. viņi iekrāsos, jā, to, kā mēs to izpaužam. Nu, es, protams, tā kā vairāk vienmēr skatos uz zīmi, un manuprāt, zīme var ļoti daudz pateikt par, nu jā, par to aicinājumu, kas mums interesē, ja kādās interesēs mēs iesim. Jo īstenībā es tikko sāku domāt par to, ka, nu jā, arī māja, es par to var runāt. Nu, gan to, par to runāt, gan zīme, gan māja. Un es tāpēc gribu tā kā tavu redzējumu tieši, varbūt, kā tas saistās tavuprāt ar tavu karjeru un šo karjeru, nu kā karjeru aicinājumu, ja, ja mēs domājam par profesionālo sfēru, ja, kāda ziemeļu mezglam ir tā loma, jo es cilvēkiem, kas pie manis nāk, vienmēr pievēršu uzmanību tieši ziemeļu mezglam. Kāpēc? Jo man pašai tas dzīvē ļoti daudz tādus aha momentus salika un, protams, nu, apstiprināja daudz ko, nu, kas jau pirmkārt rāda, ka es jau no laika gala sev atceros, ka es esmu gājis tajās interesēs, ja, un man tas viss ir interesējis. Tāpēc arī es vienmēr pēc savas pieredzes arī saku, nu nav tā, ka tas ir tikai 40 vai 35 gados, come on, tas tā kā, nu es arī to esmu vienmēr jutusi, un tagad, kad par tām attiecībām stāsti, es domāju, bāds, zecmī. Vispār mitoloģija par Rahu un Ketu, manuprāt, ir diezgan tāda interesanta. Un tā, un principā, tas nāk arī no šīs te vedikās astroloģijas, šī te mitoloģija, bet man ļoti patīk to sasaistīt ar to, ar tām pašām nodām un to simboliku, tāpēc, ka tradicionālajā helleniskajā astroloģijā ļoti daudz izmanto mitoloģiju, lai paskaidrotu planētas. Un tāpēc man liekas, ka šī mitoloģija ļoti labi arī paskaidro, kāpēc vispār tā kā, kāpēc arī tradicionālajā astrologa uzskatīja to, ka aptumsam ir kaut kas slikts un kaut kas no kā, nu, tā kā pēc iespējas vairāk jācenšas izvairīties. Un tā tad tika uzskatīts, tā tad, ka planētas ir dievības, un tad viņām ir jādzer tāds speciāls dievišķais dzēriens, lai uzturētu šo te dievišķo spēku. Tas bija nemirstības dzēriens.
Un, tātad, un bija tādi varaskars demoni, kurus sauc par asurām. Viņi meklēja veidus, kā tikt pie nemirstības, jo viņiem, protams, vajag vairāk varu. Un vienam demonam tas izdevās, viņš nostājās starp sauli un mēnesi. Un, kad sauli un mēnesi saprata, ka starp viņiem sēž demons, tad, diemžēl, bija jau par vēlu. Viņi jau bija pasūdzējušies Višnu, tad viņu visaugstākajai dievībai. Bet bija jau par vēlu, tad Svarbanu šis te varaskarais demons bija jau padzērējis šo nemirstības dzērienu. Un Višnu atnāca, un tā kā Svarbanu bija kļuvis tad ļoti, ļoti superspēcīgs. Viņi uzšķēra divās daļās, tad kā galvu un kā ķermeni. Viņa sadalīja, tad galva, ja Behu bija nolemta vienmēr būt badā un nekad nejusties pēdusi, un viņa nespēja apstrādāt šo informāciju, kamēr ķermenis, jeb Ketu, bija nolemts, tad vienmēr maldīties apkārt un nesaprotot un neredzot to, kas notiek, nevarot to mentāli apstrādāt. Viņš sēž klusumā, jo viņam nav galva, ja viņš tikai ķermenis. Un, principā, lai nenodarītu vēl lielāku postu, šīs abas ķermeņa daļas tika noliktas katrā savā mēnesis orbītas punktā, tātad 180 grādu attālumā pretēji viena otrai visu laiku, un nolemtas nekad nesatikties, nu, tāpēc, ka viņas vienmēr riņķos viena otrai pretī. Un, principā, tad, kad sākas šis tapums un koridors, tas tika saukts par šo te pūķu jeb svarbāno atriebību, jo tas bija periods, kad tad Rahu vai Ketu apēd sauli un mēnesi, un neļaujot tad saulē mēnesim būt un slēpjot sauli un mēnesi no mums, principā. Un tāpēc arī tā kā tradicionālajā vēsturiskajā astroloģijā šis netika uzskatīts par labu vēstnesi. Šis nav tāds superspēcīgs laiks, ka to, ko forši darīt. Burtiski saulē un mēnesis nav šis spēks, un tā kā viss tiek noslēpts. Un, principā, ja aptumsums notiek tad dienu, tad vienkārši, īpaši, ja tu esi noteiktos punktos, ja, ir tā, ka vienkārši paliek tumšs. Un tā kā senajos laikos viss tika balstīts uz tad gaismas likumiem, tāpēc, ka, nu, principā, mums nebija elektrība, tad attiecīgi, ja tu eji pa dienu vienkārši pastaigāties un pēkšņi paliek tumšs, to parasti nesaskatīja kā laba vēstnes. Tieši tāpat, kā man liekas, ka mums mūsdienās, kad mēs ejam pa ielu un pēkšņi mēs redzam, ka paliek tumšas debesis un mēs redzam kaut kādas lietas. Parasti nav tāds, hei, yes, lietus līs. Ir tīpaši tad, ja tev nav lietus ar spaņems līdz, tad parasti ir tāds, ak, nē. Un burtiski tas pats notika arī toreiz, kad cilvēki iet, pēkšņi ir tumši, visiem ir tāds, ak, nē, kas tagad notiek. Un jā, man liekas diezgan loģiski, ka šis laiks mums Jā, nesaistās ne ar ko tādu labu. es tāpēc tev gribu arī uzreiz varbūt iestarpināt to, ka, nu, piemēram, pilnmēnesis, ja es vienmēr jaunmēnešus un pilnmēnešus, tad stāstu par šiem laikiem, es sasaistu arī ar manifestāciju, kā mēs jaunā mēnesī mēs tās sēklas sējam un liekam tos nodomus, ja savus mērķus un tam līdzīgi, un tajā pilnmēnesis laikā mēs jau varam, var teikt, vākt kaut kādus augļus, un arī tagad, ja mums ir tātad, tas, nu, lai arī neskaitās pilnais aptumsums, bet jebkurā gadījumā aptumsums mēnesis, un tad pēc 2 nedēļām būs tas saules aptumsums. Un jā, un pēc būtības tātad saka, ka, nu, lielākā daļa astrologu uzskata, ka šis noteikti nav laiks, kad pievērsties nu, manifestācijas praksēm. Un vai tu tam piekrīti? Jā, un kas tavuprāt būtu jādara tādā gadījumā, tad, kad ir aptumsums? Jāatpūšas. Vienkārši jāatpūšas. Tāpēc, ka šis laiks ir diezgan haotisks. Šis laiks nav mums individuāli kā kolektīvam labs laiks. Šis parasti ir laiks saistīts ar pārmaiņām, arī nu, vēsturiski arī šis Mēs bija tūlīt tas. runāsim par vēsturi noteikti, un tad varēsim vairākus piemērus to izrunāt. Bet jā, pārmaiņu laiks, kurā tu iesaki atpūsties, lai būtu gatavs, lai būtu enerģija, kad ir, nu, kad ir tās pārmaiņas notikušas. Jā. Jo es kaut kādā ziņā vienkārši, nu, man ir uzskats, ka pēc būtības jau mēs visu laiku kaut ko manifestējam, vai ne? Un ja arī, nu, ja mēs padomājam, ja, kad šis pilnmēnesis ir saistīts, piemēram, ar to jaunmēnesi, kas bija pirms pusgada, proti 14. oktobrī, no, tad bija saules aptumsums. Tas bija pirmais uz šīs asmas, par tām asīm mēs vēl drusku parunāsim, par tām zīmēm. Un jā, un pēc būtības arī tas
nebija laiks it kā, lai sētu tās sēklas, ja? Bet pēc Mhm. būtības, kāpēc es saku, ka es uzskatu, ka mēs vienmēr kaut ko manifestējam, tāpēc ka, nu, pēc būtības tāpat mēs visu laiku dzīvojam kaut kādā enerģijā, kaut kur mēs virzam savas domas, mēs kaut ko tāpat tās darām, un pēc būtības ļoti iespējams, ka ļoti daudzi tāpat tās novēros kaut kādas saistības starp to, kur viņi mentāli un vispār fiziski varbūt bija pirms tā pusgada, ka tas kaut kur atsauksies arī uz šo pilnmēnesi, ja? Un lai arī it kā, nu, varbūt kādam iedomājas, ir kāds, kurš vispār pat nezina, ja, ka viņš nedrīkst manifestēt tur aptumsumā, viņš vispār nesako mēnesim, varbūt, ja, un viņš tur pilda kaut kādas tur manifestācijas prakses, un varbūt viņš tagad redz kaut kādus rezultātus, vai tev, prāt, viņš visticamākais, ka neredz, jo tas nebija labs laiks, ja, nu, tā Ne, kā, es es tagad. domāju, tīri tādā veidā, arī kā tu uz to paskatītos, ja mēs to pagriežam. Nu, tu saproti, ko es domāju, kad es saku, ka mēs patiesībā visu laiku kaut ko piesaistām ar to, kur mēs esam. Un tas pareizais vienkārši būtu būt tajā atpūtā, tajā, tajā transformāciju procesā pašam iekšēji vairāk, ja? Nekā ārēji, ka būtu Principā, lietas darīt un... ja man atnāk kāds cilvēks un teikt, ka viņš ļoti labas lietas manifestē šajā laikā, tad, kas ir aptumsuma laiks, es noteikti gribētu redzēt viņa karti, jo tas visticamākais nozīmē to, ka cilvēks ir dzimis varbūt tuvu aptumsumiem, jo bieži vien šī ir arī tā enerģija, ko tu tad, kas tev jau ir pazīstama, un tas nozīmē, ka tev viņa nešķiet varbūt tik haotiska, un ka tev viņa ir tāda mazliet mierīgāk. Un nevienmēr, bet vienkārši jā, ja man kāds nāks un teiks, te, kur es manifestēju aptumsumos visu laiku, un viss ir forši, ļoti forši. Es netaisu uz to apstīdēt. Vienkārši tas, ko es esmu pamanījusi savā praksē, tas, ka ja tu apzināti manifestē šajā laikā, tie rezultāti ir diezgan neparedzami. Un neparedzami ar to, ka viņi varbūt neparedzami labi, bet viņi varbūt arī tieši otrādi neparedzami slikti. Un attiecīgi, tā kā, tas ir tā kā risks, principā, ka tu riskē. Un ja tu esi cilvēks, kuram bieži nāk riskēt un viss ir forši, tas ir ļoti labi tev. Bet, manuprāt, es, protams, skaties, kur tu vēlēsi riskēt, no ko tu vēlēsi riskēt, vai ne? Bet, jā, pēc idejas, šis parasti ir tāds pašs laiks, lai es, nu, tā kā, es šo laiku vienmēr saistu tieši ar to nedēļu, kas ir starp citu, bet tikko pagājuši Ziemassvētki un vēl nav jaunais gads. Un tā nedēļa ir tāda, manuprāt, nevis haotiska, bet visi tā kā ir apmulsuši, nezinu, ko darīt. Jo tikko ir bijuši Ziemassvētki, un tā kā pirmie svētki ir pagājuši, un tagad visi gatavojas otrajiem svētkiem, bet ir tāds, nu, tāds miera, tāds klusumbrīd, kad ir pieņemsim 26., 27., 28. decembris, un kad visiem ir kā jāiet uz darbu, bet tad ir tāds, bet tad darbā ir tā savā, nu, tie, kas strādā ofisā, citreiz viņiem nav, vai ne, bet, nu, tā, ka tad tāds, es nezinu, es esmu strādājis veikalos un ofisos, Jā, un es saprotu, kā tu savalsti to it kā kopā, bet jā, vienlaikus it kā tas ir tāds super mierīgs laiks, un jā. tā mācība, ka būtu jābūt mierīgam, bet aptumsumi reāli ir haotiski. Nu, tu tā liekas, Nu, ka tā viss kā, jau ārpusē notiek haotiski, un tu man liekas, ka šo mums ir jāvelk uz iekšu, nu, tā kā, kad ja Jā, ārā viss ir un zini, haosā, tad mēs varam būt mierīgi. Jā. Un par vēsturi, nu, principā, tas, ko mēs jau esam pieskāršies, ne, tas, ka vēsturiski aptumsumi ir ļoti svarīgi godniekiem. Un šajā laikā gan māca piedzimt, gan nomirt svarīgas personas, tiek pieņemta plāna klusumā un slepenībā. Un šis arī bija brīdis, tad, kad es teicu, ka mēs klusi mierīgi sēžam plānojam, vai ne? Citi to izmantoja, lai plānot un izpildīt plānus pret Karenamu. Un uzbruka, un vispār šī perioda tika novērota kā tādi, kad mēs tiekam tad kā vispār kā kolektīvs, kad mūs tā kā satricina, ka mūs tā kā šokē, ka mūs pārsteidz, un tas parasti nav tā, ka mēs tā kā, nu, kad tas ir tāds, ne, tas ir tāda kolektīvā enerģija vairāk nekā tāda individuālā, jo tas, kas notiek kolektīvi, ietekmē arī mūs kā individus, bet tas nav tā, ka tikai ar mums tas notiek. Pieņemsim, ja tagad, iedomātos to, ja kaut kas notiek tagad Eiropā, pieņemsim, ja tagad ir kaut kas atkal, es nezinu, pieņemsim, Īslandē tur ir vulkāna izvirdumi, vai ne? Un tas neietekmē vienu cilvēku personīgi, tas ietekmē viņus visus tur. Un tas ir tāds, tāda liela tāda kolektīva enerģija. Un tad citreiz šis arī apzīmē tādu noslēpumu sezonu, bet to iznākumu mēs mēdzam uzzināt tikai vēlāk, tāpēc, ka tiek pieņemti turbūt arī lēmumi
šajā brīdī. Un tad mēs parasti tikai pēc tam uzzinām, ja pieņemsim, kad ir notikušas vēlēšanas vai kaut kas tāds. Tad mums tāds šie cilvēki tā kā sapulcējās tajā brīdī, un viņi kaut ko saplānoja, un mēs to nezinājām. Nu, Un redz, principā. kas ir interesanti, nekā jau nevajag lēmumus lielus pieņemt, vai ne šajā laikā. Bet vienlaikus, ja mēs skatāmies uz to, kā tiešām tās pašas vēlēšanas un par karalienēm to pieskarsies, vai ne? Jā, nu šis ir vienkārši tas brīdis, kad plānoju, un tad tas neizvērtās labi. Tāpēc, nu, tā kā kolektīvi, kad netika pieņemti, manuprāt, labi lēmumi, pieņemsim arī starp citu. Es arī ieguvēju palasīju pilnmēnesi laikos tad, kad starp, ne pilnmēnesi, bet tad, kad bija aptumsuma sezona, tad tika pieņemts lēmums nocirst galvu karalim Luijam, Francijas karalim, kas bija 1700 kurā tur gadā. Tas lēmums tika pieņemts aptumsuma periodā. Un tad tas tika izpildīts, ka nebija aptumsums, bet lēmums tika pieņemts aptumsuma periodā, un tad aptumsuma periodā tika pierunāts tad, tad darīt, un tad, tad tā kā visiem lika saņemties, tā teikt, un tā kā ejam un daram, un jā, un tad, tad pirmkārt, tad arī bija Plutons ūdens vietā, kas jau ir revolucionāra enerģija, plus ņemam vērā vēl aptumsums, tad aptumsumos var noslēpt šo te, jā, revolūciju, tā teikt, un citreiz diezgan burtiski, un citreiz vienkārši kā protestus, un pieņemsim, ja kāds ir ties protestēt šajā laikā, tad iespējams, ka tavus protestus nemaz neviens neredzēs. Tāpēc, ka nu, šis tas laiks, kad tas viss notiek, nu, kā slēpt, kad neviens neredzēs, ka mēģinās tevi noslēpt. Un, principā, jā. Un, starp citu mūsdienās mēs varam ņemt vērā ne tikai tad karaliskās ģimenes, jo agrāk vienīgais, tā kā plus mīnus publiskās personas bija, tad, tad šis tā karaliskās ģimenes, tur visi, kas ir saistīti, ja, to karaļnām, jo agrāk vienkārši mums bija ļoti daudz karaļu. Bet tagad, mūsdienās, mūsdienu kontekstā, mēs varam pavērot prezidentus un ministrus un slavenības, jo šie cilvēki, principā, arī ienes šīs te pārmaiņas mūsu dzīvē, bet, nu, tā kā, kas mums, par mums atbild kolektīvu, vai ne? Tie paši prezidenti, tie paši ministri, kas pieņem lēmumus par mums kā kolektīvu, kas pieņem likumus, viņi mūs ietekmē kolektīvi, bet neietekmē mūs individuāli. Un starp citu, man tieši bija, starp citu, Donalds Trumps, kurš bija Amerikas, jā, tas skandalozākais prezidents, viņš ir dzīvis aptumsuma laikā. Bet vispār redz aptumsuma laikā, pastāsti par karaļnam, kas tik nav dzīvis aptumsuma laikā. Nu, aptumsuma, nu, Donalds Trumps vienkārši tāpēc, ka viņš ir prezidents, tad man jā, liekas un svarīgi. Tāpēc es saku, tas uzreiz jau nesavēlkās, vai ne? Tāpēc Jā. prezidenti, Un slavenības, kā viņš jūs ir, tikko teici. Starp citu, kad Obama bija prezidents, viņš Amerikā iecēla tādu Obamacare, kas tad, tad palīdz cilvēkiem, kuriem nav daudz naudiņas. Un, nu, jo Amerikā, es nezinu, vai visi zina, vai ne, bet daļa noteikti zina, ka tur, ja tu slimnīcu, var citreiz izmaksāt vairākus tūkstošus dolāru. Vienkārši gājiens uz slimnīcu, vai vienkārši aiziet pārbaudīties, vai kas. Un Obamacare bija izveidojis, tad, nu, Obama bija izveidojis tad savu sistēmu Obamacare, kas palīdzētu šiem te cilvēkiem, kuri nevar to atļauties, ja, nu, kā valsts to apmaksā, subsidē un tā tālāk, kaut kas līdzīgs, kā mums ir Eiropā, bet tas nebija gluži perfekta sistēma, bet viņš uzmaz to virsījās. Un tad atnāca Trumps, un viena no pirmajām lietām, ko viņš izdarīja, bija iznīcināja Obamacare. Un tas ietekmēja tad cilvēkus, manuprāt, diezgan personi, nu, tā kā ne personi, diezgan kolektīvi, tas ietekmēja ļoti daudz cilvēkus Amerikā, bet tas nebija tāds viens personīgs uzbrukums kādam, tas bija vienkārši bet tas bija tas kolektīvs pārmaiņas. Un tad, kā arī mēs ar Leldu noskaidrojām, tātad Keita Middletone un viņas vīrs, princis Viljams, jā, abi ir dzimuši vienā un tajā pašā aptumsuma periodā, ja viņi ir pusgadu, Keita ir pusgadu jaunāka par Viljamu. Nē, pagaidu, vecāka. Viņa janvārī, jā, man jā, liekas. jā. Es tikko paistījos, ja viņi ir pusgadu vecāki par Viljamu, tad viņi ir piedzimuši vienā šajā tā aptumsuma brīdī. Aptumsuma brīdī, aptumsumu. Tās pašas as aptumsuma. Jo, kā tu teici, 18 mēnešus tie ziemeļu mezgli pavada vienā zīmē, un tad, piemēram, ir tie aptumsumi tur, nu, tā kā viņu gadījumā tas bija tur janvāris, jā, kaut kāds nepagāju, 9. janvāra viņi dzimusi, jā.
Jā. Un tad pēc pusgada viņš ir dzimis 21. jūnijas, ja? Un tad arī nu, atkal uz tās pašas asas atkal ir šī aptumsumi. Viņš ir dzimis saules aptums jaunmēnesis. Jaunmēnesī, ja? Jā, viņš ir dzimis Un saules viņa ir aptumsumā un dzimusi mēnesis. mēnesis aptumsumā. Un čā princis, karalis Čārlis, tagad jāsaka, karalis Čārlis, ir arī starp citu dzimis aptumsumu laikā. Viņš ir dzimis mēnesis, jā, viņš ir dzimis mēnesis aptumsumā versija. Un kad viņa tronēšana arī notika aptumsuma laikā? Un arī bija tieši nebija viņa atgriešanās kaut kāda, jo tas arī bija vērša un Pirms skorpiona gada, asa. jā, pirms gada. Jā. Un tas notika viņa 10. māja. 10. mājā. Karjeras slava, public recognition. Nu, tas, ko principā visi gaidīja, kopš viņš bija maziņš, būsim Jā. godīgi. Un tur bija arī Jupiters. Tāpēc, jā, tas vispār tāds interesants periods. Jā, un mēs tā kā runājām, vai ne, tieši par to, kā iespējams, ka tagad viņam tā veselība pasliktinājusies, un ka tā gāja runa, ka varētu varbūt, nu, tā nomaiņa atkal notikt, jā. Un tad redz, kā Keitas... Jā, nesen Keita paziņoja par to, ka viņai ir vēzis. Un jā, tāpēc šis arī, starp citu, man liekas, ļoti atbalsta šim periodam. Tas, ka viņa tieši pāris dienas pirms apgājuma koridora sākšanās, ka viņa paziņoja, ka viņai ir vēzis. Un daudzi gan tie astrologi, kuriem es sakoju, teica, ka viņiem šķiet, ka šis nebūs vienīgais karadienam paziņojums. Bet es nezinu, manuprāt, šis jau ir pietiekami liels un šokējošs paziņojums, ka es nezinu, vai viņi varēs to pārspēt vai kaut ko vēl paziņot. Jā, un tā kā mēs skatījāmies par princeses Dianas nāvi, tas arī bija saistīts ar. Ar mezgliem, tas Jā, bija bet tieši tur bija pirms. kaut, tur arī bija aptumsums. Es vairs neatceros. Mēs tur pētījām ar Lauru jau pirms šīs sazonas kaut kādas. Nē, pāris dienas pirms, jā. Pāris dienas pirms aptumsuma. Jā, bet nu jā, pēc būtības. Tas bija pie aptumsuma. Nu, tas, jā. Tas, bet tas bija, jā, pagaidi. Tas, man liekas, bija aptumsuma koridorī. Tā esot apstīšos. Man liekas, ka jā. Nē, zini kā Bet. bija? Nē, vienkārši mēnesis. Menslova. Mēnesis, jā. Pretī. Menslova. Nu, tā kā tūlīt būs saule bija Jānovā un mezgls arī bija Jānovā, ziemeļu. Jā, nu jā, pirms, jā. No tā pati zīme, jā. Un princesei Diānai, viņas ziemeļu mezgls ir Lauvā. Un viņai bija vēl mēnesis pretī mēnesim. Jā, mēnesis pretī mēnesim tieši tas un blakus viņas pašas. Ne, ne tā, jā, blakus viņas dienvidu mezglu. Un viņai bija arī tajā brīdī Jupiter atgriešanās, un Urāns bija tieši Uz Jupiteru. uz Jupiter un tieši 3. māja. 3. māja atbild par transportu Mēdījiem arī. un par transportu, jā, un Jā. par īsiem izbraucieniem un šo visu pārvalda. Tad, viņa 8. māja, kas atbild par nāvi, pārvalda mēnesi. Kurš atrodas viņai netālu no 3. mājā, tur bija Jā, nu indiska. ļoti daudz, kas katrā ziņā droši vien šis ir kaut kāda vēsture, droši vien astrologi šo jau ir ļoti daudz pētījuši. Bet, nu jā, šajā kontekstā katrā ziņā tas mūsu secinājums ir tas, ka papētot kaut vai šīs dažas kartas, kuras mēs te paskatījāmies, ja mēs jau ieraudzījām, cik tiešām daudz kas ir saistīts tieši ar šiem aptumsumiem, un lai arī cik gadi ir pagājuši, nekas nav mainījies, un vēl joprojām, vēl šoreiz, pat šodien, ja, mēs redzam, kā karaļnams atkal kaut ko paziņo, ar kaut ko šokē iespējams, un kas rada kaut kādu zināmu haosu sabiedrībā, ja, šāda veida paziņojumi. Tā kā, jā, tas ir ļoti episka. Varbūt mēs varam tad pāriet, ja vien tev nav vēl kaut kas par vēsturi sakāms, pāriet uz konkrētajām
uz tieši uz zīmēm, par ko tad ir šie zīmeņa mezgli. Jo pēc būtības viss tas, ko mēs runājām, ja kurš cilvēks to varēs noklausīties vienalga, kad viņam interesēs. Jebkura, nu kas tad īsti ir aptumsumi, ja? Un tas galvenais, ko viņam paņemt, ja, kad sēžam biksēs, tā teikt, ja, esam mierīgi, nu, kā es uzskatu, ja, kad, nu, tas tomēr ir tās transformatīvs laiks iekšē mums visiem, un man liekas, ka tur, kur tie mezgli ir, viņi tomēr rāda par kaut kādām iekšējām, nu, tādām iespējami, nu, transformācijām tajās dzīves jomās, bet tās vairāk būs tādas, nu, ka tu iekšēji tam gatavojies, atpūties. Es gribu klusums pirms vētras, kaut kas tāds vairāk. Nu, un arī, bet ne vienmēr un ne visiem, vai ne, citiem ir tā, ka... Par šito arī parunāsim, kuriem tieši tagad varbūt arī skar. Jā, par šito arī varbūt arī tam izstāst. Jo astroloģiskie visi tranzīti visus neietekmē vienādi. Ne katrs tranzīts ietekmēs katru. Jā. Man patīk atpateikt. Jā. Katrs tranzīts. Nu, astroloģiski, nē, nu, es, protams, nezinu, kā ir modernajā astroloģijā, bet tradicionālajā astroloģijā ir tā, ka nevis tranzīti tad ir vienlīdzīgi, nevis tranzīti ir vienādi, nevis ir aktuāls visos brīžos, tur ir vairākas metodas, kā šo noteikt, kas tagad ir aktuālāks, ir tīpaši tas ir gada pārvaldnieks, un tā, kas Leldiju par to mazliet ieskicēja vienā citā projektā, kas tas tās annual perfections, manā profilā starptīt var atrast ļoti mini versiju šim. Un tev ir ritīgi superīgs podcasts. Ne, tev bija par saktām podcasts. Man bija par saktām podcasts, jā. Jā. es gan par šo taisīšu arī savā astro projektā, jo mēs runāsim par tranzītiem. Manā astroloģijas arhīvā būs par šo bišķiņu vēlāk, bet tātad visi tranzīti nav vienlīdz, tātad svarīgi. Un tātad, un kā noteikti, kur ir tie svarīgākie, ir sākumā apskatīties visvieglākais, tad ir ascendents, tavs ascendents, un tātad, un kurā zīmē atrodas tātad tavs ascendents pārvaldnieks. Un tātad šīs divas dzīves jomas, tātad gan tavs ascendents, gan tātad tas, kur atrodas tātad tavs ascendents, šīs divas lietas atbild par tevi personīgi, un attiecīgi, ja kaut kas pieskarās šīm divām lietām, visticamākais, tad tas, ka tevi tas vairāk ietekmēs nekā citus. Tas ir numur viens. Tad vēl parasti, ja tas vēl ir tavā pirmajā, ceturtajā, septītajā, desmitajā mājā, tas arī tev ir ietekmē personīgi, tāpēc, ka šīs tas stūra mājas. Un, un tad, saki, kad... tā stūra mājas, redzi, viņas ir vienkārši stūra mājas, pat tad, ja tev nav midheavens tur, piemēram, ja, desmitajā mājā, tāpēc, ka pēc Placidus sistēmas vai Equal House sistēmas, mēs varētu teikt, vai ne, ka šīs, nu, mēs varētu teikt nevis mājas, mēs varētu teikt kaut vai šie punkti, ja, midheavens, MC, IC, ascendants un descendants, ja, bet, nu, pēc būtības, tas ir tās mājas, ar kurā gadījumā arī tradicionālajā astroloģijā, tā tad pat, ja, nu, vienkārši tradicionāla astroloģija midhevens vienmēr neiezīmē 10. māju, ja, 10. māju sākumu, un neskatoties uz to, tāpat tās šīs ir tās mājas, ko mēs saucam par stūru mājām, ja. Jā, un viņas ir tādi, nu, viņas vienmēr, tā kā tie stūri vienmēr ir aktīvi, tas, kā viņi ir aktīvi, to, protams, pasaka cits, ka dziļāk tā karta, vai ne, bet tad, ja kaut kas pieskrās tavā pirmajā, ceturtajā, septajā, desmitajā māju, tas arī tev varbūt ļoti, ļoti svarīgi, bet tad, ja tev rauns no pirmā, septītā, ceturtā, desmitā māja, tas var tevi ietekmēt arī personīgāk, un tātad arī, ja tevi raunā kaut kādas planētas, ja tava ascendanta planēta raunā, tad tas visticamākais tevi ietekmēs personīgāk nekā cits cilvēks, un iespējams, ka tev tieši vajadzēs to lielo atpūtu vairāk. Jā, tu jau par Aunu sāk runāt, tāpēc, ka Daunā ir tieši šis ziemeļu mezglis šobrīd. Jā. Jā. Bet, nu, un pēc tad, būtības, ja kāds klausās pēc divi gadi, un mezgli jau ir nomainījuši zīmes uz zivīm un jaunavu, jā, tad atkal zinām, jā, ka tas ir jāatiecīgi. Mm-hmm. Un tad, protams, ka pēc annual perfections, ko es iepriekš minēju, tur parasti vienkārši mēs nosakām, kas ir mūsu gada pārvaldnieks, un to mēs sakām arī gada pārvaldniekam, lai uzzinātu, nu, tranzītos, tad paskatītos, kāds būs mūsu gads. Un, principā, ja kādam tagad ir gada pārvaldnieks, tad, nu, ja kādam ir, tad auna gads iesācies, un tad Mars ir viņu pārvaldnieks, tad arī ļoti svarīgi ir. Tad, ko dara Mars?
Kur viņš tagad, nu, viņš tagad ir dzīvojis tieši šobrīd, šajā brīdī, 2024. gada 24. martā. 25. jau klausīsies šo noteikti. Jā, jūs klausīsieties 25. martā. Tad Mars ir zivīs, un tad blakus saunam. Tas nozīmē, ka viņš tā kā aktivizēs jums ne tikai šo tēmu māju, bet arī zivs māju. Un tad arī šīs lietas ir tā. Es zinu, ka izklausās ļoti sarežģīti, bet tā, kad tu iedziļinies, manuprāt, tas nav tik traki. Jā, nu, katrā ziņā galvenais ir tā kā saprast to, ka jā, nu, tad tu nosauc to, kas tradicionāli, jā? Jo modernajā astroloģijā atkal mēs paskatāmies, vai tev ir, nu, piemēram, labi, šajā gadījumā tā pati rase, ja? Tur, nu, es domāju, kāda opozīcija vai, nu, piemēram, vai arī kvadrāts, ja, vai kaut kādas tādas lietas, jau tur mēs skatāmies. Bet, nu, tas jau ir tādas, Tas jā. būtu, tas jau būtu vēl sarežģīti. Jā, bet, nu, vienkārši. Nu jā, mēs vienkārši saprotam pēc tam arī tam nu, pēc tam modalitātēm, vai ne? Kardinālā zīmes, jo tur jau ir tie aspekti veidojas. Un tāpēc arī ir tā, nu, kad, hei, šitais vairāk ietekmēs visas mutablās zīmes. Kāpēc? Tāpēc, kad, nu, nevis šitais neietekmē mutablās, šitais ir kardinālās. Šis konkrētais ir kardinālās. Es vienkārši tikko domāju par iepriekšējo jaunmēnesi, pilnmēnesi, kas bija uz jaunavas un zivjas, ja, un tad es teicu, ka, nu, mutablā zīmes, ja. Un tā tad arī, ar to es domāju, arī dviņus un strēlniekus, tāpēc, ka pēc būtības, ja, tur veid, nu, tā kā tas balstoties uz to. Nu, ja tu prasi, ka tu saki, ka tu nezini, kā modernajā, tad tas ir vienkārši tas, ko es noteikti skatos. Un tas sanāk, ka tas ir no modernās tā kā vairāk. Es nu, nezinu, tā. es arī skatos kardinālās, bet tas nav, nu, kā tranzītus īsti nevienmēr. Nu, atkarīgs, Nu, protams, vienkārši es domāju, kāda redzi, tā ir kā arī kārta. šitā eklipse, vai tu piekristu, ka šī eklipse tā tad ietekmēs svari, pagaidu, es nesajaucu. Svari, mežāzis, vēzis un auns, jā. Jā, tā šīs ir kardinālās zīmes, un kad viņš arī būs, nu, ka viņi arī izjutīs ne tikai svari un auns, bet arī tātad mežāzis un Vēzis. vēzis. Jā, Un bet saka, ka Keita un Viljams ir uz jā. Mežāšu mēža. Jā, bet manuprāt, ne tik Ne tik, jā, bet nu ne tik vienkārši vēzīgi, bet jā. spēcīgāk nekā varbūt lūk atkal mutablā zīme. Jā, vai skorpioni. Lai Jā. gan ne. Un tad ir atkal, kuri jūtas komfortablāk šajā, kuri jūtas, nu tieši, nu jā, tas no aspektiem izējot vienkārši. Tie ir no tām modalitātēm, tāpēc man ir viegli paskatīties. Bet jā, nu, pamatā, protams, bet arī svari. Ko tu saki par svariem? Nu, kā uns, okay, bet kas tad ar svariem un Venēru? Ja kādam ir pēc gada pārvaldnieks, varbūt Venēra, vai, nu, vai tur tu tā kā uzskatītu, ka, nu, bet tik ļoti. Es uzskatu, ka Alns tagad ir tā kā numur viens topā, ja. Viņš Tagad ir tomēr ir, ja mēs viņa runājam par laika. tieši nevis par saules aptumsumu, kas būs 8. aprīlī, bet ja mēs runājam par mēnesi, šo, kas ir tagad, kas ir svaros, ja, mēnesis ir Bet svaros. tur es vairāk fokusējos uz to, ka tur jālaiž vaļā, un tāpēc, nu, tā kā tur ir dienvid, šīs te, tur ir tad, tur noteikti, tad tur ir mēnesis, tur ir šī te, teiksim, komforta zonas, atvada tā komforta zonai, un principā tas ir, nu, tāpēc arī es fokusēju uz šo te aunu, tāpēc, ka šis ir auna laiks spīdēt, šo aktivizē aunu, pieņemsim 6 mēnešus atpakaļ. Tad jā, tad es teicu visiem, ka jāfokusējas uz svariem, bet tagad laiks spīdēt auniem. Izņemot, protams, ja tev ir auna mēnesis, tas arī, ne auna mēnesis, ja tev ir mēnesis svaros pašiem, tad varbūt, jā, tas ietekmēs. Tas ietekmēs tad aunus numur viens un svari, es teiktu, numur divi. Un tad numur trīs ir kardinālās zīmes, tad pārējās, kas ir tātad vēzis un mežāzis, un tad tālāk, un tad trindiņā, jā, kas... Bet jā, numur viens ir auns, jo tas ir tā kā, jo īpaši skaties, kur, protams, tev ir auna zīme, ne, tur ir tāds dramatisks bēgis, un ja tev kaut kas ir auna, tad tev ar šo saistīts, ja šīs te bēgis, Nu, tad man katrā gadījumā, ja, man nav it kā tas nu, ascendents vai kaut kādi pārvaldnieki šajā zīmēs īsti, bet man aunā, ja, ir nu, ļoti daudz, kas proti mans pašas mēnesis, mans Mars,
Lotta Fortune, tas jau ir kaut kas cits, bet, nu, anyways, jā, Mēness un Mars. Un es melotu, ja es teiktu, ka es neizjūtu šo ietekmi. Jā, man ir. Es Jo ļoti. neaizmirsīsim, ka šeit arī ir tagad Hīrons, vai ne, tranzītā iet. O, jēziņ, kas tik te neiet vispār? Un Īstenībā šī ir tāda, jā. Merkurs gatavojas retrogradā, tāpēc es saku, ka fokus ir zona, tāpēc ka viss ir no fona. Un tāpēc mēs tā kā laižam vaļā svarus, tā svariem, un tad ejam, tā kā virzamies uz šo te, nu tā kā ne uz visiem simts, protams, bet virzamies tā kā vairāk uz šo te aunu. Jā, Un, pastāstīs, ko, kā tu redzi aunu zīmi, kā tu redzi svaru jā. zīmi. Man patīk, kā tu stāsti par zīmēm. Tad aptums mums šoreiz tieši saistīta ar rahu, jau zīmē mēslu, un tad principā auns iesāk pavasari, tā ir kardināla enerģija, jeb tad ātruma un strauja enerģija. Aunam ir uguns stihija, tas pārvalda galvu un seju, un tam ir strauja riskanta, vispār tad, nu, aunam ir tāds, auns vispār ir tāds strauši un riskants, bet arī tad karavīgs. Aunam piemīta tad šī karotāja enerģija, tās ir dusmas, kuras nu, iznāk bieži vien ļoti, ļoti spontāni un negaidot, un kā pasprūk. Auns ir viedokļa līderis. Viņš nebaidās kļūdīties, viņš ir neatkarīgs vienpatis, viņš nesaskaņo lietas ar citiem, un viņš ir ļoti, ļoti haotisks. Nu jā, un tas nozīmē, ka kolektīvi šī ir tā enerģija, ko mēs vispār vai ne, varam nu, izjust. Ja? Un tas karavīgums, un neaizmirsīsim, ka kauna pārvalda Mars, kas ir nu, kara dievs, vai ne? Āres, jā. Jā, tā kā nu, tāds interesants laiks. Tas Tad jau dusmīgs redzēsim. laiks. Mēs par politiku mēs nerunāsim. Es domāju, ka mēs karalienam pieskārāmies un drusku prezidentam vai kam. Bet nu, es domāju, Jā. tas ir vienkārši atsevišķi speciāls vispār lauciņš un ir astrologs, kas uz to ļoti fokusējas, vai ne? Mums viss kaut Jā, kā jāsaka par šām valstīm un tam līdzīgi. es godīgi uz to nepusējos tikai tāpēc, ka man vienkārši nepietiktu laika tam nekam citam. Jā, bet ja nu gadījumā kāds saklausīja un kaut ko jau savā galvā izdomāja, nu, mēs negribam nevienu biedēt, jā. Jā. Nomierinošu vārds. Laura, par svariem varbūt pārējiem, kas Labi. mums izbalansē šo enerģiju. Tā, un tad apstāsim mazliet skars arī svārzīm. Tas ir jau mazliet ir diezgan tā, numur divi svari. Un tā tad svars, tad svar iesāk rudeni, tā kardināla enerģija, jeb ātri un strauja enerģija, tieši tāpat kā tu daudz, bet tā ir gaisa stihija. Tā pārvalda gurnus, iegurni, dibenu un mieres. Svari ir principā tādi strauji un jauki un iedrošinoši. Nu, vispār, man liekas, es vienmēr, kas vienmēr par svariem, es vienmēr tāda mīlīga enerģija. Svari ir diplomāts, kuri pēc kara tad māks sarunāt taisnīgāku iznākumu. Tad jauns ir karotājs, kurš tā kā es eju un skrienu un es visu tev pateikšu, ko es tā kā, nu, tā kā es tev visu pateikšu, ko es par domāju. Pat ja tas ir kaut kas ļoti, ļoti slikts, tad svariem ir tāds, hei, es tev neteikšu pilnīgi visu, ko es par tevi domāju, bet mēs varam kaut ko sarunāt. Tev varbūt ir kaut kas, ko es gribu, un man ir kaut kas tāds, ko tu gribi, un mēs varam forši sarunāt, kaut ko ir ļoti, ļoti forši. Un nevēl tas, starp citu, Saturna eksaltācija zīme ir svara. Tāpēc, ka Saturnam ir ļoti svarīgi, ka ir godīgums, un ka tu vispār esi godīgs pret sevi, un tā arī svara ir principā tā zīme, kuriem ir ļoti jābūt godīgiem pret sevi, jo tad viņi var būt taisnīgi un godīgi pret citiem. Un tad arī svarīgi ir viedokļu līderis, bet viņi baidās kļūdīties. Un tāpēc arī viņi iegūst šo reputāciju kā neizlēmīgs, jo viņiem, protams, ir tā, ka tā arī Saturna, man liekas, ir eksaltācija, tas spēlē lielu lomu tajā, ka viņi ļoti, ļoti cenšas izlemt. Viņi svārstās, Jā. svari svārstās Viņi savos ļoti domās. mēģina izlemt to foršāko un godīgāko iznākumu visiem, un nevienmēr tā sanāk, un kāds tāpat būs neapmierināts. Un tāpēc svariem ir tāds, ak, Dievs, un tad vienkārši tā apziņa, ka tu nevienam nekad neizpatiksi, un tad citreiz, nu, es esmu satikusi ļoti daudz svaru, kas ir ļoti dusmīgi cilvēki, un tieši tāpēc, ka viņi dzīvē, principā vienmēr, tā kā viņu prāt, ir pieņēmuši nepareizos lēmumus, un beigās nevienam nekad nav labi, un tad viņiem ir tāds, ak, nevienam nekad nav labi, nevienam neizpatiks, un tā tālāk. Un tad, man liekas, tur arī rodās tas, ka es esmu dzirdējis, ka svaru nav nemaz tik mīlīgi, nu, ka nav tikai mīlīgi, un tāds, jā. Viņi var būt arī ļoti dusmīgi un nemīlīgi, bet tas ir arī tas, ka tīpaši viņi ir nenovērtēti. Un tikai cilvēki nenovērtē to, ka viņi cenšas,
tad viņi var arī palikt. Nu, tāpēc nevelti šīs zīmes ir pretī viena otrai, viņas ir tā kā balansē viena otru, bet viņas mēdz arī, viņas mēdz kā ļoti forši, manuprāt, tāpēc tur ir tās nodes, jo, manuprāt, mēdz kā, latviski vārds ir komplementēt, man liekas, tā kā Jā, viņi tā tas kā saka, jā. komplementē vienu otru, protams, viens Jā, vārds ir atkarīgi no citiem, absolūti. saskaņos vairākas reizes ar citiem, atgādinās un pārliecināsies, ka tiešām, tiešām mēs tad tiksimies. Tiešām, tiešām rīt, ja? Un svaru principā ir mierīgi. Es ieteiktu vienkārši, jā, sekot sev līdzi, klausīt savai intuīcijai vairāk, nevis varbūt, ko, ai, tur Laura kaut ko saka, vai kā cits astrologs kaut ko saka, bet vairāk ieklausīties sevī. To tiešām šķiet, ka šis ir tas laiks, kad palaist savu biznesu, kaut ko darīt. Tu droši to vari darīt. Un varbūt tev tas haus izvērtīsies tieši par labu. Un ka tev, nu, tā kā tiešām ir tāda intuīcija, ka vajag kaut ko darīt, tad dari. Jo, manuprāt, citreiz arī ir ļoti svarīgi ieklausīties savā personīgajā intuīcijā. Un arī es neredzu jūs kārt, un es nevaru personīgi pateikt kaut kas ir ļoti, ļoti slikts tajā brīdī. Es tikai varu pateikt, ka kolektīvi nav tas labākais brīdis, vai ne? Bet citiem, un varbūt tieši viedokļu līderiem, ir tāds, tagad, kamēr visi ir mierīgi un visi ir apjukuši, šis ir tas brīdis, kad es varu būt, nu, tā kā līderis un neapjukt un parādīt visiem. Tā kā tas arī, nu, par to, man liekas, arī ļoti svarīgi padomāt par to, ka, ja tu kaut ko gribi palaist, es personīgi neieteiktu, bet man, tā ir mana pieredze, vai ne? Tava pieredze varbūt ir pavisam savādāk, un varbūt tieši šī aplums un brieži citiem cilvēkiem ir ļoti, ļoti, nu, tā kā daudz foršāki, vai ne? Un tāpēc, jā, es ieteiktu, vienkārši neieteiktu nofokusēties uz to, ka, vai ko Laura teica, nē, tāpēc nē. Vai ir liela darītāja. Tas ir kā, kad Laura un Lela, viņas tur runās pie secinājuma, ka labāk varbūt nevajag neko, tad darīs neko nedarīšu. Nu, nē, tev intuīcija saka, ka tev vajag, vai ja tu esi kaut ko jau sarunājis. Es noteikti ieteiktu papētīt visus līgumus, pirms tu paraksti. To gan es Tāpēc, ka tagad ieteiktu. ir Merkura Jā. retrogrāds, tūlīt sāksies. Ja? Tāpēc, cik Jā. Laurai, nu, to mēs vēl parunāsim, bet Laurai ir iespēja, ja kāds noklausās superlaicīgi šo, tad ir iespēja tikt pie Lauras uz vienu foršu projektiņu par Merkūru, kur viņa stāstīs sīki un smalki. Kā sagatavoties? Kurā datumā sākās Merkūra retrogrāds? 25. martā, bet mēs tā kā varēsim pieteikties līdz pat trešdienai, kas ir Merkūra diena, kas ir laikam Paga, paga, vai 27. tas jau sākās šodien, 25. Jā, jep, Oh my jep. god, es biju domājis, ka ir vēl drusciņa laiks. Nē. Nav nevis, ka es nebiju apskatījusies datumu precīzi. Sāks jau Ah, šodien, tad mēs. Un tad mēs vienkārši, es atļaušu pieteikšanos. Es parasti neļauju pieteikšanos ilgāku, bet man liekas ļoti atbilstoši, ka Merkur dienā. Es ļauju Jā, vēl līdz visiem pieteikties. trešdienai, jā, var pieteikties. Ļoti Jā. pieejama cena, un man liekas, tev ir viss Instagramā, tev ir arī, nu, es ielikšu linku, es ielikšu YouTubeā šo, un tad es ielikšu Man apakšā bija linku. stories, bet es ielikšu vēl stories, tā kā noteikti nepalaidīs neviens garām. Ja kāds ies manā Instagramā. Super, man patīk Lauras projektiņi, vienmēr forši. Laura daudz informācijas atbild uz visādiem jautājumiem, un jā, man patīk, man ļoti patīk. Tāpēc arī es ar Lauru jāpēc patīk, kā Laura stāsta par astroloģiju, un tad mums šī saruna. Jā, nu, katrā ziņā, jā, to es nolikšu linkos arī, un pie manis, ja grib vairāk dzirdēt, par ko tad no cilvēka dizaina, ir šis pilnmēnesis, un arī 8. aprīlī būs vēl viens ieraksts attiecīgi par saules aptumsumu, un nu, par aptumsumu es vairs nerunāšu. Mēs tad virzīsim visus atpakaļ uz šo sarunu, man un Lauras, bet jā, par tām enerģijām, cilvēka dizainā, un kā mēs to visu varam izjust, un kuras tad ir kuras tās dzīves jomas, kuram, ko tas varētu ietekmēt, to visu es stāstu pie sevis savā dalības telpā Stellium. Tālu, tā kā laiks neaicināti, un tā kā milzīgs, milzīgs tev paldies, es ceru, ka visi, kas klausījās, tiem bija interesanti, es vēl tagad domāju, varbūt tomēr kaut kas ir pa vidu jāizgriež, kur mēs aizrunājāmies pa labi, pa kreisi, varbūt kādu par daudz, ja kaut ko Jā. lai jau pārlieku, bet jā, es teikšu tev paldies, un noteikti tiksimies kādās citās astro sarunās, nu, mums iespēju netrūks, par to Jā. es esmu pilnīgi droša. Tā kā, mīļš tev, paldies, Laura, lai tev šis aptumsuma laiks maksimāli mierpilns un lai izdodas Paldies. atpūsties.